Sveiki! Kā esam novērojuši, mūsu kanāla sekotājiem ir iepatikušies mūsu pēdējie video, kas saistīti ar interneta mistērijām. Šajā reizē viens mūsu kanāla sekotājs ieteica uztaisīt video par kādu noslēpumainu personu no Latvijas, kurš jau vairākus gadus aktīvi darbojās sociālajos tīklos, rakstot diezgan neizprotamus un mistiskus ierakstus, kā arī filmējot videoklipus. Šis vīrietis sevi uzskata par indīgo ziņotāju un apgalvo, ka ir ticies ar ciplinētiešiem. Atverot viņu Twitter kontu un palasot tvītus, kļūst diezgan un tajā pašā laikā intriģējoši. Tajos viņš apraksta to, kā viņu ikdienā novēro ASV un Krievijas spiegi, cenšas atmaskot dažādu augstu rangu amatpersonu, uzņēmēju un politiķu nelegālās darbības, kā arī apgalvo, ka pret viņu tiek vērsti atentāta mēģinājumi, kuros iesaistītas dažādas sabiedrībā labi zināmas personas un pat Porziņģi ģimene. Vai šī persona tiešām varētu būt tikusies ar ārpus zemes civilizācijas pārstāvjiem un glabā kādus noslēpumus, ko nezin citi? Ko vēl jaunu, baisu un neizskaidrojumu savos ierakstos viņš ir pieminējis? To uzzināsiet turpinājumā. Viņš ir noslēpumains ne tikai ar saviem ierakstiem un video, bet arī tādēļ, ka visos sociālajos tīklos, kuros viņš aktīvi darbojas, viņiem ir ne vairāk par 10 līdz 15 draugiem vai sekotājiem. Visi pārējie, kas viņam mēģina piesakot, vienkārši tiek bloķēti. Pēc viņa ierakstu izpētes ieguva informāciju, ka viņam šobrīd ir 33 gadi. Tomēr viņš savu vecumu izskaidro, izmantojot ļoti netipiskus kritērijus, pēc kuriem sanāk, ka viņam ir nevis 33, bet gan 39 miljardu gadu. Viņš šo iespējams ārpus zemes gadu skaitīšanas metodi skaidro šādi, citēju. Gadus rēķina aiz joslas, visuma, bija palikuši tikai pāris tādi, kas bija dzimuši aiz joslas, pirms 9 miljardiem gadu. Kas ir šī josla, par ko viņš runā? Tas joprojām paliek noslēpumiem apvīts. Ļoti bieži daudzos viņa Twitter vai Facebook ierakstos tiek izmantots šis skaitļu iedalījums miljardu mērvienībā, arī runājot par naudas summām, kad tiek pieminēti kādi korupcijas fakti, kuros it kā iesaistīti dažādi Latvijas politiķi un biznesmeņi. Tāpat viņš bieži piemin bandu grupējumus, minot konkrētas sabiedrībā zināmas personas, kuras tajās esot iesaistītas. Te gan piezīmēšu, ka kādai daļai no tā visa var pat noticēt, un varbūt viņam tiešām ir zināma kāda informācija, ko nezinām mēs. Taču dažos ierakstos šķiet ir uzrakstīts pilnīgs nonsens. Piemēram, pieminot to, ka Porziņģi ģimene grib viņu iznīcināt, vai arī to, ka bandās iesaistīt Donalds Trumps un Vladimirs Putins. Vai varbūt tomēr šie vārdi tikai kā kots kaut kam citam, vai arī tie tur ir iepīti apzināti. Lai tas viss lielākajai sabiedrības daļai izskatītos pēc parasta besekara, bet slēptu ko vairāk. Par šo teoriju plašāk pastāstīšu vēlāk. Iesākumā jāpiemina fakts, ka no viņa ierakstiem var spriest, ka viņu ļoti interesē kosmos un ciplinētieši. Arī viņš nereti piemina paralēlo telpu un citu dimensiju. Personas, kas viņaprāt apdraud viņu dzīvību, viņš dēvē par ķirzakām. Tāpat šo apzīmējumu viņš lieto arī runājot par bandu grupējumiem un spiegiem. Aprakstot šīs pasaules iedzīvotājus, viņš raksturo tos kā ļaunus un arī pašu Zemi par ļaunu. Viņš apgalvo, ka Zeme ir tikai viena no 300 miljardiem planētu, kas ir apdzīvotas un kurās atrodas viņa īpašumi. Arī te nav īsti saprotams, kas ir domāts ar apzīmējumu viņa īpašumi, bet kā jau varbūt pamanījāt, šeit atkal parādās miljardu mērvienība, kas ļoti raksturīgi viņa ierakstos un figurē tur bieži. Viņš savā Twitter kontā ir ļoti aktīvs, katru dienu ievietojot vairākus jaunus ierakstus ar šokējošiem apgalvojumiem vai apsūdzībām, kas nereti izskatās pēc pilnīga random vārdu savirknējuma, kurā iesaistīts dažādas pasaulē zināmas personas, miljardu vērtas summas un informācija, ka viņš tiekot apdraudēts. Ja viņam nebūtu arī savu videoklipu, kuri atrodam YouTube, tad uz pirmo acu uzmetīt varētu padomāt, ka tas varētu būt kāds ieprogrammēts bots, taču tā nav. Tomēr, starp šiem random tvītiem iespējams varētu būt atrodama arī kāda patiesa informācija. Te es domāju ierakstus, kas saistīti ar Latvijas politiķiem vai arī augsta ranga amatpersonām, par ko sīkāk pastāstīšu vēlāk. Varbūt tie neloģiskie tvīti ir tikai kā aizseks. Kā jau minēju iepriekš, tad man radās viena traka teorija. Tātad, iespējams, viss šis šķietamais bezsakars ir izplānots apzināti, lai sniegto informāciju saprast tikai neliela cilvēka grupa, respektīvi tie 15 sekotāji, kas iespējams ir kāda slepena organizācija. Tāpat laikā visi pārējie šos tvītus redz kā bezsakaru, tāpēc vienkārši nepievērš tiem uzmanību un pat neiedziļinās tajos. Tādējādi tiek novērsta parasto cilvēku uzmanība no kaut kā nopietnāk. Izvirzīt tādu traku konspirāciju teoriju,
Jā, katrā ziņā, ja šī teorija ir patiesa, tad šis džeks ir ģēnijs. Bet es gan pats stipri apšaubu šādu variantu iespējamību. Mēģināšu izšķitināt pašu galveno, ko tad sapratu par šī noslēpumainā Indigo ziņotāja vēstījuma pēc viņa tvītu izlasīšanas. Tātad viņš apgalvo, ka viņš tiek nemitīgi novērots un nereti piemin arī mikroshēmas, kas esot ievietotas viņa ķermenī. Jā, izklausās pēc slima cilvēka domām, bet kas, ja tā nemaz nav? Tāpat bandītiskie grupējumi, jeb ķirzakas, viņa tvītos ļoti bieži figurē dažādos sastāvos, no kuriem daļa liekas ievietot pilnīgi nevietā, piemēram, Borziņas vai Trumps. Taču daļai es pat varētu noticēt, kad runa ir par vietējiem politiķiem un augsta ranga amatpersonām, kā piemēram ģenerāla prokuroru Ēriku Kalnmejeru vai skandalozo Latvijas bankas vadītāju Ilmāru Rimšēviču un norādēm par viņu nelegālajām darbībām, kuras savos ierakstos piemin Lauris Bergs. Taču pasniegtais mesičs pārsvarā ir uzrakstīts tā, ka to ir grūti uztvert nopietni. Kā piemēru var minēt to pašu ierakstu par Rimšēviču. Lūk, Ilmārs Rimšēvičs ļoti aktīvi koordinē noziegumus. Zin manu hierarhiju, kas es esmu un ir saistīts ar grupējumu vadību, Krieviem un Donaldu Trumpu. Saprot mehānismu, kas izzog naudu un aktīvus, kas pieder man. Akciju sabiedrības, industrijas. Latvijas banka pieder man. Karaļu dzimtai. Daļa teksta liekas varētu būt patiesība, bet daļa atkal murks. Tāpat viņš savos ierakstos it kā cenšas atmaskot Latvijā veiksmīgus biznesmeņus, piemēram, Elkor īpašnieku Aleksandru Popovu vai Lido īpašnieku Gunāru Čirsonu. Godīgi sakot, es nebrīnītos, ja viņi ir iesaistīti kādās nelegālās schēmās. Tāpat Laura nežēlistībā kritus arī valsts policija, kurai viņš veltīs diezgan daudz ierakstus. Kā jau minēju, ziņas ir pasniegtas ļoti savādi, jo bieži viņš min to, ka tie ir viņa personīgie īpašumi. Un to, ka viņš tiekot apzakts, vai arī viņa dzimta ciešot no tādas vai tādas personas. Varbūt šādi viņš šifrējas un ar mani īpašumi tiek domāta, piemēram, Latvijas valsts. Taču, ja nē, tad šie tvīti tiešām ir slimi cilvēku teksti. Dažos ierakstos viņš piemin psihiatrijas un narkoloģijas centru Tvaikielā un apgalvo, ka konkrēti tur strādājošie ārsti mēģina viņam apzināt nodarīt pāri. Viņš pat piemin detaļas, ka kāda ārste Biruta gribot izgriezt viņa sirdi, rokas un kājas, kā arī to, ka šī iestāde esot svarīga bandas sastāvdaļa. Tas norāda, ka viņš ir pabijis šajā ārstniecības iestādē, bet ja mēs gribam uzburt vēl kādu konspirāciju teoriju, tad var izsicināt, ka viņš tiešām zina pārāk daudz, tāpēc viņu mēģina norobežot no sabiedrības, sazāļot un padarīt par dārzeni. Varbūt pat to grib izdarīt kas to tiem cilvēkiem, kurus viņš mēģina atmaskot. Kas to lai zina? Bet tā ir tikai tāda kārtējā konspirācija teorija, kurai var ticēt un var arī neticēt. Kas no jums klausoties šo visu varbūt padomās, kā tad šāds cilvēks var normāli funkcionēt sabiedrībā, ja viņš nemitīgi katru dienu veicot vairākus ierakstus, raksta par kaut kādām mistiskām un neloģiskām lietām. Šeit gribu vērst uzmanību, ka viņa kanālā ir video, kur viņš divatā draugu braukājās ar velosipēdiem un šķiet uzvedās pilnīgi normāli un adekvāti. Viņam uzdevums brilles pafilmē mani no aizmugures. Tāpat nesen iznāca video, kur viņš apmeklē Olēnas sporta centra telpas un runājas ar apsargu. Tā kā ar to it kā viss ir kārtībā. Sveiks, Lauris. Jā, es neplāsu, jo biju sarunāts. Tā kā, nu. A ciko es teicu varu nākt? Pirmo reizi es esmu šeit. Viņš savā Twitter kontā raksta patiešām daudz, tāpēc, lai analizētu visu viņa sarakstīto, būtu nepieciešams kāds 20 minūšu garš video. Ja man jāsaka gala verdikts par šo noslēpumaino cilvēku, tad, atmetot malā visas konspirāciju teorijas, liekas, ka viņam varētu būt šizofrēnija. Taču, kā jau minēju, tad var arī gadīties, ka patiesība ir daudz interesantāka. Kā jums liekas, kas patiesībā ir šis noslēpumainais cilvēks? Rakstiet komentāros. Visu labu!